Tā, šis ir mans vīrietis. Man ienāca ziņas no dažādiem cilvēkiem, draugiem un paziņām, kad sāp starp lāpstiņām, jā. Un nu, tad es sapratu, ka ir laiks palīdzēt arī varbūt plašākajai auditorijai pastāstīt, ja jums sāp starp lāpstiņām, ir lietas, ko jūs varat darīt. Un principā tās sāpes rodas, mēs bieži arī no muskuļu savilkuma, es parādīšu uz plakātu, bet var arī no tā, ka vienkārši ribas ir stīvas palikušas. Jo mēs kā nu, fizioterapeiti, manuālie terapeiti, osteopāti visi runā daudz par to, ka jābūt ir nu, kustīgam mugurkaulam. Mugurkaula veselība, tas ir kritiski svarīgi. Bet es gribu arī pievērst uzmanību tam, ka ribas arī ir kritiski svarīgs ķermeņa daļa. Tur ir ārkārtīgi daudz receptoru, un ja ribas ir stīvas, tad rodas sāpju sajūta starp lāpstiņām. Un ribas kā tādas, viņas var arī vilkt krūškuru uz vienu vai uz otru pusi. Līdz ar to parādīšu vienu veidu, kā pastiepa muskulis specifiski, un otru veidu, kā arī stiepsies muskulis, bet tās ribas tiks mobilizētas. Rombi ir muskuli, kur brieži sametās triggerpunktu un sāp cilvēkiem lāpstiņus, un tad tur sprandu stīva pat var būt no nu, nekustīga krūša, kur jau mugurkauls var sāpēt, nevajag sakot, rombus pastiepsim, un serratus tāds anterior elpošanas arī palīg muskulis un dzeltena krāsiņa. Tos, protams, viss krušos, bet es gribu koncentrēties uz ratus un rombiem šodien. Nepieciešama būs gumija, viņa būs nepieciešama, vai ir kāda cita variācija, kaut kas, ko var izmantot īsti? Nē, gumija jābūt elastīgai, lai ir pretestība. Tas ir jādara elpojot, vienlaicīgi elpo. Vajadzēs elpot. Šoreiz vajadzēs elpot, jo nu, kruškurs arī nospazmēs no tā, ka mēs neelpojam, tā kā nāks. Bet, krūškurvis, ribas, diafragma, viss šī mūsu elpošanas sistēma ir ārkārtīgi svarīga kustīgums, gāzu apmaiņa, skābeklis, audiem, smadzenēm, un tāpēc tur jābūt ir kustīgumam. Un ja sāp starp lāpstiņām, tad es jums iesaku pamēģināt šo. Labi, tātad sākam ar kājām. Kāja labā, teiksim, man ir sāpes kreisajā krūškuru pusē, tad es lieku labo kāju uz priekšu. Nedaudz celītī tikai viņi ir saliekti, pavisam nedaudz. Un aizmugurējā kāja gan ir lokā, nu tas nozīmē iztaisnot. Ja? Priekšējo tātad mēs bišķiņ, kā saka, ieliecam. Nu lūk, paņemam gumiju, apliekam kā apmetnīti. Labajā rokā, tajā kājā, kur ir priekšā, turam, vienkārši turam pie krūškurvi. Ja? Nu lūk, un tagad sākam. Satveram diezgan stingri, lai ir pretestība. Un izvirzam roku uz priekšu, ja? Kas ir svarīgi? Iegurnis, viņš ir arī paliek uz kreiso pusi. Roka iet uz labo, iegurnis paliek uz kreiso, ja? Nofiksējam. Un roku uz priekšu, elpojam caur degunu iekšā. Un izelpojam caur muti, un roku virzam vēl vairāk uz priekšu. Ja? Varam vaļā krūškurvi, tātad. Jā. Jājūt ir iestiepienas aizmugurē. Kreisajā pusē, ka varās vaļā krūškurvs. Caur ielpu vēlreiz, tu paliec šajā pozīcijā un tad vēlreiz, otro reizi ielpo. Un ej vēl uz priekšu. Jā. Šeit varās vaļā ar to stiepienu, varās vaļā šeit, viss šeit, viss šī daļa. Mobilizējam ribas, ribas iekustinam. Ja tur ir kaut kāds blociņš, tad viņš atvērsies vaļā un aizies kustība. Jo it kā tas ir iespējams arī uz ruļa rullēties un krakšņāt, mēģināt un darboties, bet šis ir ļoti efektīvs ar elpošanas muskuļu palīdzību iekustināt krūškuru, atvērt ribas, sakustināt ribas, lai nesāp starp lāpstiņām. Tā, to mums nevajadzēs. Tagad mums vajadzēs tikai savas rokas. Krūškuru, tātad rombi. Man Matis saliek viņus uz priekšu un saķeram ar rokām pretējās tās atpa pacelēm. Un vienkārši atbrīvojam un stiepjam krūškurvi tieši torakālā daļa, jeb krūšu skriemeļu daļa debesīs. Galva brīva. Tā ir torakālā daļa TH skriemeļa no 1 līdz 12. Nekas sākas tāds kumbra un tad aiziet uz leju. Nu lūk,
un uz augšu. Var just, kā stiepjās tie rombi. Un, ja gribi tā forši, var arī iegriezt tā kā vienu pusīti, konkrēti. Bišķiņ pagriezties vai arī otru. Tagad es taisu, un es taisu 15 sekundes vismaz, lai kaut kas notiktu. Tagad es netaisu. Un tagad es taisu. Redzat, kā tas krūš, kurš šādi var pakusnāt, sajust. Un tad vienu pusīti var pastiept muskulītu vairāk. Vai otru. Es jūtu, ka man šitajā pusītē vairāk savilkts, jā? Rombiņš. Jā, tur ir vismaz 20 sekundes. Jā? 20 sekundes Golgi cīpas labu kompleksu nostrādā un aiziet. Un jājūtās ir vienkārši forši un brīvi. Un sāpes ir galvenais, kad ir mazinājušās. Ja sāp, tad var paņemt arī bumbiņu, palikt apakšā un ripināties. Es kaut ko var darīt.